Mani sauc Mārtiņš Grismans. Es apsveicu ar jaunā videoklipa tapšanu. Sandis Kiops ir viens no labākajiem mūziķiem valstī, ja, un es iesaku visiem sadarboties ar Sandu Kiopu, jo tiešām, ja, izcila balss, viņam ir lieliski teksti, viņam ir lieliska improvizācija par visu esošo, ja, teiksim, esošo dzīves gājumu. Un ko es varētu ieteikt, ja, Sanda Kiopa draugus es varu ieteikt videoklipos. Vienkārši viņus pieņemiet, jo es viņus pats ļoti labi zinu. Un jūs izveidosiet vienkārši fantastisku improvizāciju par esošajiem notikumiem apkārt, ja, ko varam atspoguļot kā vienmēr dziesmā, ja, jo es pats esmu jau muzikants un bijušais Remons Bols vai kā mēs tur devē, bet būs labi. Bet Sanda Kiopa draugi, jums var palīdzēt vienkārši izveidot vienkārši kaut ko skaistu, vienkārši sirdī un dvēselē. Mārtiņš Grismans.